Nākamā pietura – Slēpotāju iela. Slēpotāju iela. Nākamā pietura – Brīvības gatve. Brīvības gatve. Nākamā pietura – Mārkalves iela. Mārkalves iela. Nākamā pietura –
Tirzas iela. Tirzas iela. Nākamā pietura – Meža skola. Meža skola. Nākamā pietura – Sporta akadēmija. Sporta akadēmija. Nākamā pietura – Alfa. Alfa. Thank you.
Nākamā pietura – Krusta baznīcas iela. Krusta baznīcas iela. Nākamā pietura – Dzērbenes iela. Dzērbenes iela. Nākamā pietura – Zemitāna laukums. Zemitāna laukums. Nākamā pietura – Bajāru iela. Bajāru iela. Nākamā pietura – Gustava Zemgala gatve.
Gustava Zangava Gatve. Nākamā pietura – Vef. Nākamā pietura – Krišjāņa Barona iela. Krišjāņa Barona iela.
Nākamā pietura - Cēsu iela. Nākamā pietura - Tallinas iela. Tallinas iela. Nākamā pietura - Matīsa iela. Matīsa iela.